Tuvāko divu nedēļu laikā varētu vairāku ministriju, Saeimas atbildīgās komisijas un premjeras biroja pārstāvi plāno tikties ar visām Latvijas pašvaldībām, lai pārunātu iecerēto skolu tīkla reformu. Iepriekš norādīts tieši uz sadarbības nepieciešamību, lai risinātu jautājumus ne tikai par pašu izglītību, bet arī infrastruktūru un transportu, īpaši attālos reģionos. Tomēr tie nav vienīgie iebildumi. Izskan arī pārmetumi par lauku iztukšošanu, to, ka netiek ņemta vērā izglītības kvalitāte mazajās skolās un ka vietvarām nav rocības, lai ļautu skolām turpināt darbu. Kāds ir skats izglītības profesionāļiem uz šo visu? Šorīt intervija ar Rīgas 72. Vidusskolas direktoru Pāvelu Pestovu. Labrīt. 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 Iesākam, sakiet, lūdzu, kādu viedokli jūs pārstāvēsiet? Mums vajag tad to spēles noteikumus noskaidrot, tad mēs runājam, vai tas būs jūsu profesionālais izglītības vadītājs skats, vai jūs tādu plašāku domu biedru grupu arī reprezentējat šorīt? Mēs mēģinājam tātad reprezentēt plašāku biedru grupu tātad, un īstenībā mums, un tāpēc mums ir piemēram direktori gan no lielām skolām, tādu kā es pārstāvu, no vidējām skolām, bet arī no mazās skolas un arī izglītības metodiķi, kas ikdienu, piemēram, strādā ar skolotājiem. Un tas bija mūsu mērķis, nevis, nu, varbūt, tādat, vākt ļoti plašu grupu, bet īstenībā apsēsties pie viena galda un izrunāt no dažādiem skatu punktiem, tātad, kas īsti tie argumenti un ko mēs varētu vēl varbūt pacelt klāt tieši, nu, tādai normālai diskusijai. Mhm. Tad kurā virzienā ved jūsu argumenti? Ja mēs skatāmies uz to kopainu, pašlaik uz skolu reformas, nu, pašu to galveno virzību, kur mēs zinām finansēja modeļu maiņa, tur kvalitāte ir apspriesta, lielās skolas, mazās skolas, plaisa starp laukiem un pilsētām, zināšanas, to visu iezīmēt. Vai tā pašreizējā reforma pēc būtības to risina? Nu, tas jūsu skats ir. Vai trāpa problēmai? Pēc mūsu viedokļa tas tiešām trāpa problēmai, un mums beigās mūsu vēstule ir tieši aicinājums tomēr rīkoties, jo ir absolūti skaidrs, ka nu, šī brīža situācija ir ļoti nozīmīga. Kāda ziņa? Mēs visi runājam, it kā tikko arī jūsu kolēģi minēja, nu, mums demogrāfija samazinās un tā tālāk. Bet īstenībā līdz galam varbūt nav tādas sajūtas, ko tas īsti nozīmē. Un tagad, ja mēs paskatāmies, Latvijas universitāte ir veikusi ilgtermiņa ekonomisko sadarbības tādat, modeļa starptautisko pētījumu. Un tagad, prezentējot rezultāti, viņi min ļoti konkrētus datus. 2009. Klasē salīdzina tādat, pētījuma rezultātus un 2022. Pētījuma rezultātus. Un tā sajūta ir tajā, jā, protams, mums samazinās, piemēram, 9. Klašu skolēnu skaits, kuri tieši piedalās šajā pētījuma lasīt prasme dabazinātnes un matemātika, bet pa cik? Un izrādās, tie ir 27%. 27%. Un vēl viens piemērs, tātad mums šogad, 22. Gadā, nu tātad, ne, 23. Gadā kārtoja bērni ap 19-20 tūkstošiem kārtoja matemātikas eksāmenu, un iepriekšējā gada tieši mums piedzima 14 tūkstoši. Līdz ar to tie nav, nu tad tas nav mazs samazinājums, tie ir pa 30%. Ja mēs sagaidīsim vēl 16 gadus, tā būs, nu tad tie piedzimušie bērni 2023. Gada būs 9. Klasē. Un otra lieta, mums tomēr ir jāpaskatās, tas mūsu aicinājums bija arī paskatīties, nu tomēr, tas, ko jūs minējat uz kvalitātes rādītājiem, un ir absolūti skaidrs, ka liela skola var būt slikta, maza skola var būt ar nepietiekamiem rezultātiem, un tieši otrādāk. Bet kopumā, tātad tas, ko mēs redzam, atkal tātad lasīt prasmi. Paņemam konkrēti tātad konkrētus datus. Lasīt prasmi, ja mēs salīdzinām tātad dažādas teritorijas, lauku teritorijas, mazas pilsētas un lielas pilsētas, vidēji, ja, un es šeit gribu tiešām akcentēt vidēji, tas nozīmē, ka ir atkal gan, bet vidēji tā starpība ir pa 50 punktiem. Ko tas, nu, tādam parastajam cilvēkam nozīmē? Tas nozīmē viena gada, mācību gada atšķirība. Tātad skolēns beidzot 9. Klasi, viņš demonstrē tādas pašas zināšanas prasmes, kas 8. Klasa. Tātad tā nav mazā atšķirība. Bet par šīm zināšanām arī runājot, tomēr diezgan bieži tiek arī izcelts tas, ka ir ļoti daudz izņēmumu tieši šajās mazajās skoliņās. Ir tāda personiskāka, pat dažkārt saka labāka attieksme pret bērniem, individuālāka pieeja. Tur tiek norādīts arī uz labiem sasniegumiem. Nu, tātad nevar tikai skaitļos vērtēt. Vai jūs tam piekrītat? Absolūti, absolūti. Mūsu aicinājums ir tieši tātad mūsu, nu, tā rūpa, es teiktu, kāpēc mēs vispār to ar, nu, mēģinājumu apsēsties un noformulēt savu viedokli, ja, un paust arī vēl, nu, tādat argumentus šis reformas īstenošana ir tas, ka pirmkārtam šo nevar tomēr, nu, tādat novilcināt, tas, to ir nepieciešams īstenot, bet otrkārt šo reformu nevar īstenot nekvalitatīvi.
Ja, un tam mēs noteikti piekrītam, ka ir jāskatās arī gan šis mobinga jautājums, gan šis attāluma jautājums, gan šis individuālas pieejas jautājums, bet tas nevar būt par iemeslu, ka mēs šobrīd apstājamies šajā vietā un pasakam, nu tad nē, nenotiks. Bet cik mēs tālu esam no tās, nu labi, līdz ideālajai kvalitātei droši vien vienmēr var iet un iet un vēl pulēt, nav jau tāds līmenis, kur sky is the limit, jā, kā angļi saka, jā, respektīvi tikai debesis ir griezti, kad var ideāli sasniegt. Kā ir ar esošā piedāvājuma atbilstību, nu tam saprotamajam risinājumam, vai cik daudz vispār vēl tomēr ir jāturpina kvalitāte sabalansēt? Nu, tā acīm redzot, ir jāpaskatās tie gadījumi, par kuriem jūs runājat, bet kopumā šis piedāvājums, mūsuprāt, ir ļoti adekvāts. Un kas ir šis piedāvājums? Pirmajā, trešajā klasē vidēji 10 bērni. Ja tas nav kombināts, ja tas nav kaut kāds milzīgs skaits, un vēl, tātad, ja pierobežas teritorijas, tad ir noteikts 22 bērni 3. Klašu grupas, kas ir 7 bērni vidēji. Ja? Līdz ar to, nu, mūsuprāt, tas ir normāls piedāvājums, ja? Tas tur ir noteikti iespējams tas, ko jūs minējat, īstenot individuālu pieeju, personalizētu pieeju, ja? Bet ja tas skaits vēl samazinās, tad tas, ko mēs esam izcēluši, varbūt vēl kā papildus nu, tādus argumentus, ir pirmam kārtam, kā tiek nodrošināta atbalsta personāla, nu tātad atbalsts, ja? Vai šajās tik mazajās skolas, kas jau ir mazāks par 7 vidējiem bērniem, tātad 7 bērniem klasē, vai tur ir iespējams nodrošināt psihologa, sociāla pedagoga atbalsta karjeras, karjeras speciālista atbalsta. Tad jautājums tiešām par limitēto resursu saskaldītību, ne, ka tas ir jāatrodā ļoti daudz skolās, bet kur tad tas viduspunkts starp to, kā saskaldītību mazināt, un tomēr nu, neaiziet otrā grāvī attiecībā uz pieejamību, ka tas viss būs tikai, lai līdz tam tiktu, kā mēs aizbrauksim, kā mēs tiksim, un tad, cik tur tas stunda vai 40 minūtes, piemirsu, kā izglītības ministrs skaidros, ka jābūt maksimālais laiks, cik jāpavada ceļā uz skolu, nu, tas vienkārši ir izrādīties vēl tālāk, ja tiek optimizēts. Nu, acīm redzot, šis lēmums, ko premjera ir pieņēmusi, ir ļoti pareizs, jo īstenībā, nu, tad mēs zinām, ja mēs paskatāmies iepriekš, nav pirmā valdība, kas cenšas šo tīklu optimizēt, mēs dzirdam to 10 gadus, varbūt pat 20, un īstenībā tā atslēga ir laikam tajā, ka tas nav tikai izglītības un zinātnes ministrijas jautājums. Tiem ir jābūt premjera jautājums, tāpēc, ka tas paģer vēl ļoti daudzas lietas. Ceļus, pieejamību, autobusu, piebūves, infrastruktūru un tā tālāk. Līdz ar to, kamēr nu, tātad, mūsu tas aicinājums ir tāds, lai tur ir skaidras atbildes, jā, bet nevar arī tomēr atstāt šo reformu novārtā un teikt, ka mēs to neīstenosim. Ziniet, ir ļoti tāds, manuprāt, ļoti precīzs teiciens Junkeram, kas bija Eiro komisijas vadītais, un viņš teica, politiski mēs zinām, kā mums jārīkojas, mēs tikai nezinām, kā mums paliek pēc tam pie darba. Ja, un man liekas, šis ir tas jautājums, bet ir jāizšķiras, lai skolotājiem ir atbalsts metodiskais un lai bērniem ir atbalsts tiešām katra skola. Jo tas nenozīmē vienlaikus uzreiz, ka ja liela, tad ir laba, ja maza, tad ir slikta. Bet ir skaidrs, ka to resursus ir jākonsolidē, vienkārši izvērtējot objektīvus radītājus, kāda mums ir. Jā, bet jūs arī teicāt, ka nu, vairs galīgi nevar vilkt garumā. Kā tad jūs domājat, kādam būtu jābūt termiņam, kādā šīs izmaiņas tiek virzītas un arī ieviestas galu galā? Nu, šis vairāk ir tiešām politisks, nevis tāds nu, direktora profesionāls jautājums, bet nu, tā tīri praktiski, ja ir atbilde tātad, ka nu, mēs varam nodrošināt šos kritērijus pret pieejamību, ja, ka bērns nepaliek vienkārši bez skolas, tad acīm redzot, tur mums arī jārealizē. Jūs skolā savukārt pašā esat kaut ko aplēsuši, ka kaut ko mainīs, nemainīs. Es pieļauju, ka Rīgas skolā un tad vispār tā situācija ir jau tā krietni citādāka nekā mazās laukskolās, bet tomēr. Jā, protams, es domāju, Rīgas gadījumā runāt par pieejamību ir daudz vienkāršāk, ja, ir tomēr diezgan laba infrastruktūra un arī pieejamība. Nu, mans tāds subjektīvs viedoklis, ka Rīgas gadījumā ir vidējas izglītības posma jautājums 10, 11, 12, kur vēl ir iespējams tātad konsolidēt arī resursus, lai skola varētu piedāvāt šos padziļinātos kursus, nevis tādus kursus, kur skola var piedāvāt, bet lai reāli varētu bērns izvēlēties tos padziļinātos kursus. Šobrīd dažreiz ir tā, ka skola piedāvā 4, piemēram, kursus, kur var padziļināti mācīties, bet ja bērns grib vēl kaut ko, vai viņš grib būt programmēšanu, vai viņš grib gan ķīmiju, gan, piemēram, angļu valoda, kas varbūt tāds netipisks vai mazāk tipisks gadījums, tad varbūt atkal parādās šī pati resursu ierobežu.
Nu, ko, tiešām jautājums par to, kā mēs varam maksimāli efektīvi ierobežot to, kas mums ir. Un ir mums tik, cik ir šo resursu noteiktā. Paldies par jūsu pozīcijas izklāstu. Paldies. Noteikti. Nevienreiz vien par šo vēl tematu runāsim. Iespējams, arī ir jums kādā citā kontekstā. Paldies. Paldies. Paldies.